Labdien, dāmas un kungi! Mēs atradāmies podiumā, kur šodien notika 21. Rīgas modes nedēļa 3. diena. Un šodien mums būs iespēja redzēt tādas Latvijas dizainerus kā Nolo, Kate Gutmane, kā arī Biko Rusel. Pat būs iespēja redzēt Ivo Nikole, pārstāvju no Igaunijas. Dizaineri atklās un pastāstīs mums, kas būs aktuāli vasara un pavasari 2015. Gadā. Давно уже слежу, мне нравится ее подход к моде, ее внутренняя свобода и в то же время то, что она следует трендам острым модным. Обычно те, кто следует острым модным трендам, делают вещи вторичные. Но в Дации удается сохранить какое-то свое собственное отношение к этой теме и сочетать его вот с актуальным трендом. Интересная, хорошая коллекция, спортивная тема преломления такого немножко спорткутюра будет еще долго актуальна, я думаю. Поэтому думаю, что в этой коллекции будет много поклонников. И вообще вот, творчество Дация, если она станет одним из наших таких ведущих дизайнеров, это будет очень приятно. Сами себе присмотрели что-то вот на летний сезон, может, какое-то одно платье запомнила? Ну, я никогда не присматриваю вещи с показов. Мне нужно, чтобы мое впечатление немножко отлежалось, отстоялось. И когда мое внутреннее состояние будет готово именно к этой вещи, к этой теме, тогда я решу. Jūs jau tagad apmeklējat Dace Bachmane kolekciju, un tagad dodaties uz arī Ivo Nikole, ja? Jā, nu šodien ir tā kā, saka, es esmu savā grāmatiņā ierakstījusi e-burtu, kad neviens man netraucēt un ģimene to respektē, tā kā es eju uz Rīgas modes nedēļu kā uz darbu. Nu, bet divreiz gadā ir tāds brīnišķīgs notikums un svēti pilsētai, kāpēc ne, un sievietēm jau patīk ļoti pucēties. Šeit mums arī šogad pastāv jauna opcija, ka var rezervēt mantas. Vai jūs jau to izmantosiet to opciju, pēc tam domājat jau? Nu, tam ir tā ar tām mantām. Parasti jāļauj ir tā pārgulēt ar to domu. Ja ļoti gribas, nakšā dienā tu pamosties, ka vajag, tad ir jārezervē. Jā, bet es tagad pagaidām skatos. Man, protams, kā jau īstai sievietē gribas, lai tā ir, nu, mana manta. Viņa pirms tam nav bijusi neviena mugurā. Ko sagaidāt no Iva Nikola? Domāju, ka būs eleganti un jaudīgi skat, tā vajadzētu būt. Nu, spriežot pēc veikala sortimenta, visu arī Nolo pirmā nebija bija ļoti patīga. Tas arī būs skat. Favorīts jau no šodienas jums ir Nolo? Nu, jā, man vienmēr bijis favorīts Nolo. Tātad kas jums šodien apģērbs? Pastāstiet? Šodien kleita Kāren Millens, Somiņa Zāra, kur es neatceros. Jaka, laikam arī Zāra. Galvas rota glamdeka. Thank you.
kur redzētu kolekciju? Papēžu kurpes nākošos dažus gadus nevajadzēs. Es vēl neesmu redzējis nevienu kolekciju, kurā piedalītos lauksapēžu kurpes, un tas man īstenībā ļoti patīk. Tā ir daudz ērtāk. Man ļoti patīk viņa krāsu salikuma, man ļoti patīk tas, ka daži tērpi perfekti kombinē sevi gan glamūru, gan absolūti bezmaz sportisku ikdienišķo stilu. Un īstenībā šodien es kā glamūru piekritē, un varbūt tāda retro glamūru piekritē, es mazliet cīnījos ar sevi, lai neuzviltu kedas. Bet, nu labi, es uzvilku kurpes, tā ļoti, ļoti minimāla papēdība. Bet, principā, skatoties uz Ivo Nikolo skatu, es saprotu, ka var atļauties visu. Un man ļoti patīk viņu minimālistiskais, nepārspīlētais piegājiens lietām. Jā, tas man tiešām iepriecināja. Es viņu pazīstu vienkārši kā veikalu, un es līdz šim laikam nebija redzējis skatu. Patiešām, jā. Tagad man šis zīmols patīk vēl vairāk. Kā jūs atļautos sevi apģerbt, jā? Kādu no piedāvātiem terpiem? Īpaši tas smokings un tās melnās brīnišķīgās lietas. Nu tās tie pasteļu toņi, tie būtu jūsu, jā? Tad mēs varētu tā mierīgi savu. Es visu melnu un tumšu sarkanu un jūs savukārt visu pārēju, jā? Un tad jūs vēl planojat rītā arī atnākt un pārīt? Nu, rītā šim pasākumam ir jābūt īpaši krāšņam, jo es pieņemu, ka daudzi cilvēki ķersies ne tikai priekš Rīga Fashion Week, bet arī priekš Halloween pārtijām. Nevis tikai vienas Halloween pārtijas, bet daudzām pārtijām, kas būs. Un man ļoti interesē, kā cilvēki izpildīs šo sarežģītu uzdevumu izskatīties gan monstrozi, gan moderni. Katrā ziņā man ir mani paņēmieni, bet par tiem rīt. Šodien sapratu, ka man būs kažokāda veikals. Un šīs ir pirmais kažoks no mana veikala. Tā kā var teikt, jā, sabiedrības dāma, jā, pasniedzēja, bet šī iespējas ir pirmā reize manā mūžā, kad ievādams kļūst par pārdevēju, bet vismaz par glamūru lietu pārdevēju. Tā kā, lūk, es jums atziņos. В этом году первый раз задействован был клуб «Фёрст», вчера с показом «Нарцисс». Как вы оцените происходящее и планируете ли в дальнейшем тоже задействовать клубы, такие как вот «Фёрст» или, может, еще какие-нибудь другие для показов именно проведения? Ну, это была задумка Алисы Траутман, дизайнера торговой марки «Нарцисс». Это была ее идея, ее концепт придуманный. Мы, как бы, с одной стороны, конечно, приветствуем разнообразие, идеи и так далее, но, конечно, это требует достаточно больших дополнительных ресурсов от дизайнера, да, поскольку здесь мы на главной площадке организовываем это так централизованно, и многие вещи обеспечиваются со стороны организатора. Показы, которые проходят в отдельных местах, конечно, там сами дизайнеры должны прилагать довольно много усилий и по поводу гостей, как бы, и по поводу декораций там, и так далее. То есть это сложно. Дизайнеру параллельно еще работать с коллекцией, еще заниматься вот этим продакшном, конечно, тяжело. Стараются ребята и придумывают всякие интересные фишки. Tas, ko es patiešām gaidu, tā ir Keta Gūtman. Viņa rāda reti. Viņa bieži apmeklējot, jā, tā kā? Nu, es viņu vienkārši ļoti labi pazīstu. Un es viņu diezgan augstu vērtēju. Tā kā es domāju, ka tas būs kaut kas interesants.
kādas iespaidas jums no izskatu? Par Keti? Man liekas, ļoti fantastiska sieviete, un viņa ļoti, ļoti labi ir atradusi savu nišu. Es ceru, ka viņai izdosies, un man liekas, viņai ir jāiekaro Francija, Parīze. Un, protams, arī Kristis, viņas vīrietis, kas vienmēr ir blakām, viņa vienmēr atbalsta. Un, man liekas, šī bija viena no labākajām modas skatēm Ketei. Paldies! Какие у вас эмоции от того, что увидены коллекции? Кейт Гудман. Вы знаете, как ни странно, я в моде уже давно работаю, и поэтому многие показы видел, а этот был первый показ коллекции Кейта Гудмана, который я вообще видел в своей жизни, да, то есть, ну кроме каких-то фотографий и так далее. Вот, поэтому было очень интересно для меня, в первую очередь, увидеть стильную сторону, которая, почему она известный дизайнер, наверное, я так думаю. Я это увидел, она действительно замечательный дизайнер. Когда мы говорим о дизайне, как о технологическом процессе, вот, я, к сожалению, не посвящен в бэкграунд, вот, о чем коллекция, ну, понятно, что это может быть о Китае или Японии, вот, или о единоборствах, но я эту коллекцию смотрел именно с технической точки зрения, и мне очень понравилось, что я увидел. Вы сегодня пришли на показ официально или только что посетили Кейт Гудман? Мы только что были на Кейт Гудман. Собираетесь на Нола? А на Нола тоже, наверное, пойдем, но и на Фисель сегодня обязательно пойдем, это точно. Какие у вас эмоции остались после просмотренного Кейт Гудман показа? Очень понравилось. Слушайте, я прям не ожидал на самом деле. Я не люблю, когда показ мод проходит, и модели ходят медленно по подиуму. Я люблю, когда есть динамика, и быстренько все это в такт. Но у нее было очень гармонично в этом плане, и музыка, и там такой драм-н-бейс какие-то моменты были, и сами, в общем, модели были тоже очень клевые. Мейкап, все понравилось. Женский взгляд. Мне нравится сама Кейт, поэтому в любом случае всегда нравится. А что вы ожидаете от Нола? Будут акценты на деталях. Будем посмотрим, что дальше будет. Не знаю, в ожидании. В ожидании. 10 минут осталось. Сейчас пойдем. Thank you.
Jūs noskatieties tagad pēdējo nolo, ja? Kā jūs iemaucījās, kādas ir tagad? Visvairāk Urmanī piesaistīja Apavi. Labprāt tādus iegādātos sev. Jūs arī esat trendā, jā, balss un melns, kā visa šodien mūsu kolekcija. Varbūt jūs pastāstīsiet, kas jums šodien ir. Mugurā? Man šodien ir mugurā jaunas latviešu dizaineres, topošās dizaineres Katrīnas Kristus Mētels un šādēļ Soma, kura mācās Latvijas Mākslas akadēmijā, un es ceru, ka ar laiku nākotnē mēs arī viņu sastapsim šeit, Rīga Fashion Week. Un tālāk man ir leggingi no H&M un Bots Nike. Šodien kaut kā sportisks stils. Tad noslēdzas trešā diena, un kā jūs varbūt komentēt, kā tas pagāja, vai bija labi, viss izdevās? Jo, ziniet, es varu pateikt viennozīmīgi, viss ir ļoti labi izdevies. Patiešām publika ir ļoti atsaucīga, daudz cilvēku nāk, ļoti dažādi, ja, dažāda vecuma, tātad piekrišana ir gan, teiksim, gan no jauniem, gan arī, kā teikt, jau priedumgados cilvēkiem, tā kā. Un patiešām ļoti, ļoti dažādi cilvēki. Kad paskaties, kādā stilā, kā cilvēki ir apģērbušies, ir ļoti dažādi. Ļoti pozitīvu gaisotne, patiešām. Un ļoti liels paldies arī, gribu pateikt, organizatoriem, kas šo ir organizējuši pasākumu, jo tas ir tik ļoti veiksmīgi. Viss ir ļoti pārdomāti, organizēti. Paldies, rīt mums sagaida, kāda ir interesanti surprīzi būs, ne? Jūs ziniet, es jums tā nevaru atklāt uzreiz, ja, bet es domāju, katra diena jau ir ar kādu pārsteigumu pilna. Nu, sāksim jau ar to, ka jau pati modes skati ir pārsteigumu pilna. Trešajā modes skatas diena ir beigusies, bet priekšā mums vēl ir divas dienas, kas atnesīs mums jaunās, jautrās, pozitīvas emocijas. Tagad gribam visus aicināt sekot mums un doties kopā Grand Palasā, kur notieks oficiāli ballīte. Beigās gribu tas jums pateikt, ka mode mainās, bet stils paliek. Esiet stilīgi, bet par modes tendencijām mēs jums noteikti pastāstīsim. Paldies, šodien kopā ar mums bija Anastasija un oficiāli.